Esmu Vaigars Ozoliņš, scenogrāfs. Šodien parunāsim par jūtu tektoniku, konkrētāk par telpas iekārtojumu, par scenogrāfiju. Mihails Gruzdovs. Video dziedātāja, tāda Zaza. Franču dziedātāji, kas dziedu uz ielām, kas ir tāds Edītis Piafs mūsdienu variants, aizsmukuši balsi, iesākuši dziedāt uz ielām, tā kā tika populāri. Un tas arī bija daudz, jo viņš teica, uz to šo noskaņu es gribu dabūt uz skatuves. Un saklausīt dziesmas. Tad es padomāju vairākas dienas. Man patīk, ka tā scenogrāfija ir nedaudz ar tādu irracionālāku domu klāt. Tas nav interjērs, kurš ir jāiekārto ērtai dzīvošanai, un ja izrādi labi uztaisīt un aktieris spēlē pie īstam, tad arī tā visa vide ir pie īstam. Un scenogrāfs vienmēr ir otrā plānā, trešā plānā, es uzskatu. Man gribējās dabūt to šai izrādē dzīvo mākslinieka rokrakstu. Tā ideja ir, visu vidi zīmē, viņu pasniegt ar to atslēgu, kā Parīzē zīmē uz ielas zīmētāji, mākslinieki, lai skatuves būtu redzams dzīva, rokas, vilkta līnija. Pamatā tā ir gandrīz vai aizvērta skatuve ar lielu video ekrānu, tad arī viss mēbeles un viss priekšmeti ir tikai līnija. Ir viena lampa, galda lampa, bet viņa ir kaut kāda 5 metru lielumā, kas kaut kādos mirkļos ārā skatos darbojās kā laterna. Kaut kādos mirkļos, ka cilvēks ir iekštelpās, viņa nolaižās lejā un viņa strādā kā iekštelpas lampa. Neviens viņai nenāk klāt un neko nedara, viņa pati noliecās. Un tad tehniski jāatrisina, kā viņa pati nobrauc lejā, pati uzceļās. Neviena nav klāt, lai tas maziņš brīnums ir. Tas ir pats interesantākais izdomāt ideju. Un pēc tam prātot, kā viņu dabūt skatuves, jo tad īsti ierobežojumi jau nav. Un tās ir muļķības, ka tur ir noteikti vajadzīgs ļoti daudz naudas un vajadzīga ir fantāzija un ideja. Un tas ir kā mašīna braukt. Tu atceros savas pirmās braukšanas stundas ar mašīnu, ka man vajadzēja skatīties vienlaiks uz stūru, uz ceļu, uz pedāļiem un kā pārslēgt ātrumu vēl. Protams, pēc kaut kāda laika tu brauc ar mašīnu un domā pavisam citas domas, jo tas viss ir automātiski. Tā kā tā sadaļa arī scenogrāfijā, tā tehniskā pusē, tas tev ir jāzina. Un tālākais domāšana, ideja. Ja tā ideja, tu redzi, kad viņa īstenojās un tas, kā tu esi iecerējis, tas viss arī liekās kopā, protams, tie ir fantastiski mirkļi. Ja tu esi nokļūdījies un kaut kas tev ir jāmaina, tas laiks tiek atņemts, tīri scenogrāfijai jāmaina, tas laiks tiek atņemts no radošā darba. Viņš ir nervos un vienlaikus ļoti brīnišķīgs periods. Tur tas ir, ja tu aizrauj tevi tas darbs, un kaut vai tu dedzini tās šūnas, tu nervozē, bet ja tas procesā dominē tā radošā meklējuma sadaļa, tad tā enerģija ir. Viņa ir brīnišķīga un viņa ir, tevi saglabā, jaunību, varētu teikt. Tur varētu būt kaut kāda atslēga tam visam.